Re, viss ēters ir te! Šonedēļ pēdējo reizi uz darbu sanāk 13. Saima, lai jau nākamnedēļ likumdošanas procesus pārņemtu jaunievēlētais parlaments. Vienlaikus turpinās valdības veidošanas sarunu 4. Nedēļa, kurā vakar konkrētāk jau kļuvis zināms, ka nākamo valdību veidos triju politisko spēku koalīciju. Kā politikas procesu vērtē vienu Saeimas sasaukumu izlaidušais, bet nu no jaunievēlētais politikā pieredzējušais deputāts no ZZS Augsts Brigmans. Mēs šorīt esam viņu aicinājuši uz sarunu. Labrīt. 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 Kā jūs tiešām skatāties ar savu politisko pieredzi uz koalīcijas veidošanas procesu? Nu, tas līdz šim pavadītais trīs nedēļu cikls, kurā esam dažādas politiskas publiskas paziņojumus arī dzirdējuši. Atgriežoties tādā lielā politikā, jāsaka, nekas te nav mainījies. Un tas pats vien ir. Tā kā šīs sarunas ir diezgan loģisks process, jo nu, nevienmēr tas noticis tā raiti, gludi. Un arī šobrīd tas ir izņēmums. Vai jums bija jau skaidrs sākumā, iespējams, tas, pie kā mēs esam nonākuši iepriekš? Protams, ka tagad var daudz teikt, ka nu jā, viegli pēc cīņas teikt, turbūt, kā bija sākumā, bet vai tas, kā iezīmējās iespējamais salikums, bija tikpat viennozīmīgs, jūsuprāt, kāds tas rezultāts pašlaik cīmē? Jā, nu mēs ar to reiķinājāmies jau tajā brīdī, kad Zaļo zemnieku savienība sadalījās un bija saruna par to, ka paliekot pie mūsu premjera kandidāta Aivara Lembergu, mums reāli varētu būt opozīcija. Jā, tādi signāli bija, bet mēs ar to reiķinājāmies un tāpēc jau mēs nenodosim savus principus. Bet šie principi varbūt tiešām tad nedaudz arī no jūsu puses konkretizējums. Kāpēc tas bija tik būtiski, zinot to, ka nu, gan saistībā ar pielaidēm un visu pārjot ir praktiski, Lembergu kungs nu, diez vai varētu būt valsts? Nu, teiksim, godīgi sakot, mēs sev pozicionējam kā nopietnu opozīciju un alternatīvu vēlētājiem pret Kariņu. Tad pārējie saknē kā opozīciju saknē, sevi. Nevis kā saknē, ne, konkrēti pret Kariņu. Jo vai tad, es domāju, ka tas nevienam nav pārsteigums, jo šajā jau aizvijošā sasaukumā Zaļo zemnieku savienība ir vairāk kārtīgi rosinājusi Kariņa demisiju. Un tas būtu diezgan muļķīgi, ka tagad mēs pateiktu, nē, mēs esam gatavi nu, viņu strādāt. Nu, nē, taču. Nu. Un līdz ar to šajā mēs veicam šo pētījumu un sabiedrības domas parādīja, ka viens no spēcīgākiem kandidatūriem Aivars Lembergs. Un arī viņš tika izvirzīts mūsu priekšplānā. Un, jā, vai tie rezultāti labi. Tie vēlētāji, kas par jums diezgan lielā skaitā balsoja, jūs arī domājat, ka tieši kā pret Kariņu par jums balsoja? Nē, viņi par balsoja par Kariņu. Es domāju, viņi balsoja par mūsu cilvēkiem, jo cilvēki, kas iekļauj mūsu Saeimā, ir nu, faktiski jau izgājuši ļoti daudz vēlēšanu dzirnavus, gan pašvaldību vēlēšanu dzirnavus, gan arī savā laikā pat strateģiski uz Eiropa parlamentu. Un tad pieredzējuši politiku un plus klāt ar Lembergu, kas ir viņiem pieņemama kandidatūra. Un viņi par viņu iestājās un viņi nobalsoja, jā. Kāda veida... Tas ir tāds kopējs tāds rezultāts. Kāda veida opozīcijas spēlētājs būs ZZS šajā jaunajā Saeimas sasaukumā? Nu, pirmam kārtā mēs nedomājam, ka mēs būsim ilgi opozīcijas spēlētājs, jo atšķirībā varbūt no citiem politikas komentētājiem, es domāju, ka šīs salikums uz 54 valsts balsim strādāt viņš var. Bet nu, ir pierādījuši, ka tas ir laika jautājums, kad viņš transformēsies. Kādā veidā ir ļoti grūti to pateikt, bet tas ir salīdzinoši tomēr grūts process. Cik tad jūs, nu, arī nespekulējot pārāk daudz droši vien līdz precīzām dienām vai mēnešiem, bet nu, tad kādu Nē, to, nu, to es ilgmūžības jaudu jūs piešķirat? Jā, nu, teiksim, pirmām kārtām, it kā sakam, 54 balss. Ja? Tātad vakar progresīvi pateicis vai nu pilntiesīgi pozīcija vai nu viņi ir pilntiesīga opozīcija. Tad viss būs atkarīgs, kā viņi savu spēli spēlēs, ja, un kāda viņiem būs sava rīcība šajā jomā, bet nu ja viņi grib būt nopietni politiski spēks ilgspējīgi, nu viņi nevar būt piespēlēti esošai koalīcijai. Viņi vienkārši nevar būt, ja. Un līdz ar to 54 balss, lai nosaktu visas komisijas Saeimā, kur ir ļoti daudz jautājumu tiek risināti, nu tas ir grūts process. Jūs sakat, ka jūs nedomājat, ka ZZS uz ilgu laiku būs opozīcijā, nu tad izspēlējot scenāriju, ka iespējams valdība, kura vēl nav izveidota, varētu krist un varētu tikt veidota jauna.
Kurus jūs redzat kā savus potenciāli labākos sadarbības partnerus? Nu, es domāju, ka mēs tādas īpaši sarkanās līnijas nevelkam, ņemot, nu, izņemot, protams, solidaritāti. Ja? Bet pārējie politiskie partneri mums ir, nu, bet mēs neesam kopā vienotību, jo šajās valdībās strādājuši, vai mēs neesam strādājuši Nacionālā apvienība, tai paša apvienotā sarakstā ir daudz cilvēku, kas kopā mums bija vienā apvienībā. Progresīvi. Ar Šlesēru partiju arī esi gatavi strādāt? Nu, Šlesēru savā laikā mēs esam bijuši koalīcijā savā laikā. Tad bijuši, nav nekādu pretenziju? Es domāju, ka tur mums nav pateicis nekādas pretenzijas. Bet pret jauno vienotību es sapratu arī tā sarkanā līnija kā tāda. Nav ir tikai pret Kariņu kungu. Tikai pret kā Kariņu, pret, jā. Pret, nu, nu, kāpēc nevarētu būt, piemēram, jaunai vienotībai Rinkeviča kungs? Jo cienījam kantu. Tāds jūsu skats arī. Kā ar progresīvo... kā opozīcijas spēka saspēli jau šajā, iespējams, vēl negaidot, neizveidot tās valdības krišanu, tik tālu neskatīsimies, jā, nu, bet sadarbība opozīcijā, kā jūs raugāt? Es domāju, ka mēs pateicis šo procesu vērojam, izdarām savus secinājumus, veidojam savu taktiku un stratēģiju. Pirmkārt, tam jāsaprot, kāda loma būs progresīviem esošās valdības vai nu atbalstīšanā, vai nu topošās valdības, pareizāk sakot, vai nu topošās valdības, nu, zinām, kā ir paši pozicionējuši sev, kā stingra opozīcija. Nu, līgumiski šī loma, cik saprotu, netiks nopratā. Es domāju, ka no manas puses pilnīgs respekts vakardienas progresīvo paziņojumiem, jo savā laikā arī mums bija viens no tādiem variantiem, ka mūsu, es neatceros, kurā valdība līdzīgs piedāvājums nāca pie mums, un mēs to, protams, noraidījām. Un, ja grib būt ilglaicīgi spēlētāji, tad uz kaut kādu līgumu, kaut kādu vienu ministru, nu, nu, tas nav nopietni. Ja? Un līdz ar to, tas ir šis stāsts par progresīviem, kāds būs to darbi parādījis, kāds būs viņu tālākais tas darba nu, stils. Ko tur būs daudz kam sekot līdzi, protams, bet tagad to pašai valdībai deklarācijas izveids darbs priekšā ar savu pieredzi un no savas puses. Ko jūs tā kā stingri aicinātu neaizmirst un, un ko ņemt vērā, veidojot deklarāciju? Nu, jāsaka tā, dot padomu Kariņam, kas ir nu, pats ļoti gudrs, ja, vismaz viņš tā iztaisās. Ja. Nu, es netaisos, bet es domāju, ka šajā situācijā viennozīmīgi, ir priekšplānā jāliek tie jautājumi, ļoti konkrētas atbildes uz to, kā šajā krīzes situācijā nu, Latvijas sabiedrība tiks teiksim, nu, atbalstīta. Ja? Vai tie ir gan pensionāri, gan skolotāji, gan ārsti. Tās problēmas, kas ir un bijušas ir teiksim, iepriekšējā sasaukumā, viņš jau nekur nav pazuduši. Krīze jau ekonomiskā nekur nav beigusies. Un pats galvenais, nu, mēs ļoti gribētu cerēt, ka visi tie, tāpēc jau gan, es arī domāju, ka nebūtu slikt, ka Kariņš to valdību tagad uzlikt, kaut vai bez mums. Bet tā viņš izpildītu visu to, ko viņš priekšvēlēšana gaisotnē ir šiem cilvēku grupām solījis izpildīt. Un tas viņiem jāizdara. Un ja tie būs tādi lēmumi, mēs būtam opozīcijā, ka, protams, atbalstīsim to. Sarunas noslēgumā es par jūsu nosaukumu tomēr vēlos pavaicāt ZZS. Arī paliksit ZZS, tas arī būs akmenī kalts nosaukums. Nu, atsaucoties uz eksprezidenta Zatlera teikto, ka mīnus viens Z jums tagad jau faktiski ir... Jā, nu, mēs ar Zatlera kungu te pārmijām dažu vārdus. Nu, tātad zaļo, tad es jums vēlreiz uzsvaru, zaļo zemnieku savienību. Zaļo zemnieku savienību. Es esmu zaļš zemnieks. Tātad spiediens uz bioloģisko lauksaimniecību. Tas to nevajag teikt, vai tas ir spiediens uz bioloģisko lauksaimniecību. Piemēram, es savā mājā, lauka mājā esmu uzlicis saules paneļus. Zaļa projekta. Es ievēroju visas agrotehniskās prasības, kas ir vajadzīgas lauka apstrādē un nu, visur ir salikti GPS uz kombainiem un tur, kad tu sei, tas tā ir zaļa. Tā ir zaļa dzīve. Un nav zaļa. Bioloģiskais nav tikai tāds, kas nu, to lauko, neteiksim, aizaudzējā nezālē. Bet no zaļo partiju jūs nesaistāt šo zēburtiņu? Zaļā partija, pirmām kārtā viņiem ir jāpierāda, ka viņi tajā apvienībā, kur ir, ka viņi tiešām zaļi. Jo pateiz, jūs par to ir šaubas? Es domāju, ka uz to zaļo nišu ļoti pretendē arī progresīvā partija. Un līdz ar to tas nepietiek, nu, tikai bija austrumniekam laikam tas teicams halva, halva, bet ar to tev salts mutē nav, vai ne, teiksim. Tā kā man šķiet ar darbiem jāpierāda. Jāpierāda ļoti konkrētas lietas, kas ir šajā vai vienā vai otrā. Un tas parādīs viens vai otrs patīšos